Rudens ir laiks, kad īpaši sarosās lašu un nēģu tīkotāji, tad šie upju īmietnieki vieglāk no nākamā uzvejnieka rokās nēģi pārceļo, bet lašiem ir nārsta laiks. Šogad lašu un nēģu aizsargāšanai atvēlēts vairāk līdzekļu, kaut arī saspringtākais darba cēliens zīvju sargiem vēl priekšā jau ir nojaukti pirmie nelikumīgi uzceltie nēģi taču un izņemti ieliktie tīkli lašiem, kuras mē visvairāk darba ir ventā, it īpaši pie Rumbas Kuldīgā un turpina Skrundas televīzija. Cilvēki pateica, pazvanīja man, pateica pašvaldību nojauk. Tā Liepājas reģionālās vidas pārvaldes vecākais inspektors Jānis Sprugavicis stāsta, kā uziec nelikumīgais nēģu tacis. Iedzīvotāji atbalsts esot ļoti gaidīts mauzvejniecības apkarošanā, lai nokļūtu līdz vietai, kur tacis ventā bija uzbetenēts, krietnis laiks jālīkumo pa paduras mežiem, tad vēl kāds posms kājām. Te vēl palikuši daži materiāli pat piemirsts grils. Tas tāds bija tā varēja tā kā pa mēles taigā. Rudens ir laiks, kad notiek nēģu migrācija, bet ar 1. Oktobra sāks lašveidīgo zivju saudzēšanas periods, jo tās nārsto. Šim laikam jau ilgu laiku iepriekš gatavojas gan zivju sargi, gan malu zvejnieki. Šogad atvēlēts vairāk līdzekļu vērtīgo upju iemītnieku aizsargāšanai. Atjaunot iepriekš piekoptā praksa, kad talkānā kolēģi, kuru uzraugāmajā teritorijā nav lašu un nēģu vietu. Tāpat šai laikā palīdz gan valsts, gan pašvaldības policija. Pagājušajā gadā mums bija diezgan daudz izņemt rīki, noārdīti nelikumīgi taču, bet ir problēmas ar sodītām personām, bet, ka tur ir jāpiesaist diezgan daudz cilvēku resursu. Ir jāsēž, jāgaida, jāvaktē. Ceram, ka šogad ar tādiem spēkiem mums izdosies arī ne tikai tos nelikumīgos rīkus pavākt, bet arī kādu pie rokas pieķert. Ņemot vērā to bioloģisko īpatnību, kad lašas veidīgās zīves nāk nācot pēc traumu un vēns rumi, šis dabīgais aizsargs šķērsu, tas zīves tur patās pie rumas paliek, nāk vien jaunāks klāt, viņas ir tādā tā kā savu veidu basēnā, tā kā blodā viņas uztarās. Un Bet ko tieši pie Vēnes rumas ir vislielākā koncentrācija. Tieši tāpēc Vēnes ruma tiek novērota visu diennakti, iegādāts arī termoredzamības kameras. Pilsētas teritorijā nelikumīgo zivju kārotāji ir kļuvis mazāk. Šoruden izņems tikai viens tīkls, kurā bijuši 4 laši. Tomēr kopumā par malu zvejniecību gan to nevarētu teikt. Tā liecina, krīze Latvijā vēl nav beigusies. Ja atceramies, ja traknos gadus, tad principā malu zveja bija samazinājusies uz pusi. Tagad laika, kad ir grūti, viņi atkal ir aktivizējusi. Ir, kam tas ir izdzīvošanas jautājums. Latvijā laši nārsto tikai lielākajās upēs. Daugavā, Gaujā, Ventā, Salacā un šo upju pietekās. Ieva Bernpeldalāns, Peršavicis, Skrundas televīzija.